Vai jums kādreiz ir šī sajūta, ka tev kaut kas vienkārši ir jāizdara? Tu piecelies tik agri, lai cik agri tas būtu, lai spētu apskatīt pasauli no rīta, cik klusa un mierīga ir viņa. Jā, tāda sajūta bija man. Varas sestdien es piecelsēšos no rīta, lai apskatītu šo pasauli. Precīzāk, es tēmējos Saullēkts, jo arī ar tā parādīšanos tu redzi, kā pasauli mož, kā mašīnas parādās, aizvien vairāk cilvēks sāk doties apkārt. Iesaku izmēģināt kaut ko šādu, tu nenošāvosi.